Re! Viss ēters ir te! Meža dzīvniekiem biezāka sniega sega traucē atrast ierasto barību, un tad viņi iet baroties cilvēku iekoptajos laukos. Stirnas labprāt mielojas gan ar sadīgušajiem ziemājiem, gan rapsi, taču šis eļas augsts stirnām nepavisam nav piemērots un pat ietekmē dzīvnieku uzvedību. Ziemā sociālajos tīklos ik pa laikam parādās video, kā arī fotogrāfijas ar stirnām, tīrumos uz ceļiem vai pagalmos. Tā šķiet nemaz nebīsts no cilvēku tuvošanās, nebēg un pat ļauj izglāstiem. Pagājušas 2 stundas un čalis vēl nekur nav aizgājis. Jā. Tas baigi foršais čalis, ne? Pārēdies raps. Dzīvnieku uzvedības izmaiņas zinātāji saista ar noteiktu veidu barību. Proti stirnas esot sēdušās rapsi, kas uz tām iedarbojoties apreibinoši. Patiesība ir krietni prozaiskāka. Rapsis nav piemērots šo pārnaģu gremošanas sistēmai. Tieši raps lapiņas ir tās, kuras atgremotā dzīvniekam ir grūti otrreiz atrīt. Respektīvi, tas priekškuņģis ir pilns ar zaļo masu, bet lai atrītu, acīm redzot nesanāk, vai viņas ir pārāk sulīgas, eļainas vai kaut kas tāds. Un tā rezultātā notiek rūkšanas bojāšanās process, tur izdalās dažādi toksīni. Toksīnu ietekmē stirnas ir dezorientētas, taču iespējas, ka tās ir mīlīgas un draudzīgas, gan ir maldinoši, brīdina medniece Linda Dombrovska. Es pat personīgi baigi tai klāt neiet un to nečubināt, un vēl jo mazāk laistu klāt bērnus, tāpēc, ka tas ir savvaļas dzīvnieks, un tajā stresa, šoka situācijā tu nekad nevar zināt, ko tas dzīvnieks izdarīs. Var uzbrukt, un ja vēl lāzītim ir āgi, tad tie rāgi varbūt tikpat asi tā kā dunci. Apmulsušās stirnas viegli var krist par upuri plēsējiem, bet cilvēkiem jāuzmanās, lai tas nesabrauktu. Medniece iesaka tās piesardzīgi nostumt no ceļa, bet ja līdzi ir suņi, turēt tos pavadās, lai nesabaida meža dzīvniekus. Citi glābšanas pasākumi gan nesot vēlami. Nevajadzētu nekādā gadījumā mašīnā likt un kaut kur vest zooloģisko dārzu, jo, ja bez saskaņojuma, bez valsts meža dienas saskaņojuma to dara, to var, ja baigi gribas kvalificēt kā nelikumīgas medības. Ja rapša apdullinātās stirnas kļūst par traucēkli, vēlams sazināties ar valsts meža dienestu. Savukārt institūta Silava pētnieks Jānis Ozoliņš izsaka cerību, ka kāds mednieku kolektīvs vai cita organizācija šādu kritušu stirnu aizvedīs uz laboratoriju veikt analīzes, lai noskaidrotu, kas īsti tās organismā noticis. Tas pētniekiem līdz galam vēl nesot saprotams. Zane Eniņa, Vidzemes televīzija. Ei, mežā!